Sākam preses konferences pēc 30. kārtas Optivet futbola virslīgas spēles starp BFC Daugavpils un Valmiera FC. Treneri, jūsu komentārs par aizvadīto spēli. Labvakar. Nu, man liekas, ka spēle bija interesanta gan pēc emocijām, gan pēc spēles gaita, ka tas, kas bija lauko, man liekas, bija interesanti gan līdzitējiem, gan mēs treneri līdz pēdējiem minūtēm bijām visu uz nerviem, tā sācam. Ja? Nu, gribu tas teikt paldies mūsu komandai, galvenkārt par to, ka izturējās līdz pēdējiem minūtēm, sapratam, ka dažiem ir ļoti grūti, bet tomēr ņemot vērā tas, kas rezervē mums ir bija tikai puiši, ja nolēmām tādu lēmumu, ka paprasījām daudzus futbolistus nospēlēt cauru pēdējiem spēkiem. Ja, paldies puišiem, saņemam vienu punktu, priekš mums arī svarīgākais punkts, jo mums ir savas lokālas merkis, ja mēs turpinājam cīnīties par sesto vietu, mums punkti arī bija vajadzīgi, rezultāts 1-1. Vai bija kaut kas, ko pamainījāt puslaikos, piemēram, spēles otro puslaiku nākot? Nu, diemžēl mums atkal guva savainojumu Davis Cucurs, ja, viņam atkal problēmas ar plecem. Nu, viņu jāmainā, ja, tad Aleksej Kudzielkin, kā jūs redzat, iznesa uz labu malu un arī apmierināt ar to, kā nospēlē uzbrukumā Vahtang. Tagad palikušas vēl 6 spēles līdz sezonas beigām. Pie kā varbūt vēl ir jāpiestrādā, lai turpinātu šo te veiksmīgo sniegumu? Nu, kā jau es minēju, mums arī vajadzīgi punkti. Nākamā spēle pret Liepuju arī mājas. Protams, mēs gatavojamies. Arī gribam atņemt punktu no Liepājas puses. Jā, un, kā jau minēju, mums arī vajadzīgi punkti. Čempionāts, kā jau teicu, turpinās, katram savi uzdevumi, merki, mums jāpacinās aiz sesto vietu. Labi, paldies treneru, lai izdodas. Paldies, visu labu. Turpinām preses konferences pēc spēles BFC Daugavpils pret Valmiera FC. Treneri, jūsu komentārs par aizvadīto spēli. Apsveic Daugavpils ar uzvaru. Nē, neizšķirt. Viņam kārši tā priecājās, ka likās, ka viņi uzvarējuši. Otrais puslaiks pagalam neizdevās un pirmām kārtām jau atgriežamies uz mākslīgā saguma laukumu. Bija baigās bažas pa šo spēli, jo bijām ļoti pieraduši pie zaļiem un mākslīgie sagumi. Pirmā spēle, teiksim tā, pirmā spēle pēc izlases pauzes, pirmā spēle šeit Daugavpilī, uz kuru izrādās visām komandām nav jābrauc. Kāds grib spēlēt pie sevs mājās, spēlē mājās, kāds piedāvā spēlēt atkal pie sevs mājās. Spēlē mājās. Mums bija plēns spēlnot divos. Laukums aizņemts. Mēs arī piedāvājam, tad brauc pie mums. Ja jūs pie visām top komandām braucat uz Rīgu, tad jau braucat uz Valmieru. Sešos spēlēsim šeit. Nu, protams, ir motivācija. Es domāju, ka čaļi šodien Daugavpils bija motivēti. Tas bija redzams laukumā. Es domāju, kā lielie klubi dara, ko var, lai šādas spēles būtu, lai mūs mazliet piebremzētu. Bet jā, nu, pēc izlases pārtraukumā, pirmām kārtām mākslīgais segums, mēs visi pirmā kārtā Daugavpilī šeit 0-0 nospēlējam, arī atstarēties, arī tas bija pēc izlases pauzes. Mums ir 7 spēlētāji izlasē, kuri 3 nedēļu laikā, vai cik tur 12-14 dienas, cik viņi tur nebija vairāk, pat aizvada 2 treniņus, jau ar viņiem parunāts 2 pilnvērtīgus treniņus un spēlē no viņiem pusotrs. Nu, tad iedomājieties, kādā stāvoklī viņi atbrauc apakaļ no tās izlases un ko mēs no viņiem varam tajās 3 dienās dabūt. Nu, tāpēc arī šodien tika gan Birka, gan tas pats Toņiševs tika atstāts rezervē. Alvim nelabākā spēle, Krolim nelabākā spēle, Balodim nerunājot jau pa Matrvicu, kurš arī bija mazliet apslims ja izlasē un līdz ar to vispār tāds treniņu process viņam kā tāds nebija. Un, tad no visiem 7 spēlētājiem Žaļisko izlēja diskvalifikācijas dēļ, bet viņš arī bija izlasē nospēlēja 2 minūtes pabām spēlēm 3 kopā. Tāpēc mums tādā pēc izlases pauzē mums ir tā kā ir un šodien tas ir tikai retais pierādījums tam, kad
ļoti smagi mēs ienākam apakaļ ritmā pēc izlases pauzām, ka komanda ir bijusi, principā mums jau pieliskajot jauniešu izlases klāt, tas ir 11 spēlētāji, mums ir prom no treniņa procesa, mums tas treniņa procesa ir tāds sadalīts, vieniem izlasē nav nekā, otriem mēs mazliet pastrādājam, līdz ar to ir ļoti grūti, pēc tam visiem kopā trijās dienās kaut kādu fizisko kondīciju atgūt un tas ir arī tas rezultāts, bet nu, apsveic visi, es domāju, ka Latvijas futbolā personālis ir priecīgs par šo visu, skatītāji ir priecīgā, atgriežas intriga, bet kā jau es teicu šaļiem ģērbtuvē, nu, ko mēs tagad te pārdzīvojam? Nu, man galvenais, lai pēc 12. Novembra mēs būtu tur, ko mēs vēlamies būt, bija 7 punkti, tagad 5 punkti, ja mēs beigās būsim tur, ko mēs būsim, ja mēs tagad vien pēc otrs atkal sāksim uzvarēt un apspēlēt, principā, uz laukumu, nu, vispār nekāda problēma un šī spēle aizmirsīsies un te nav ko pārdzīvot, ka šodien ir viens ļoti neizteiksmīgā spēle. Labi, paldies treneri un lai izdodas nākotnē. Jā, paldies.